Labdien, labrīt, labvakar, visapkārt. Jā, liels prieks redzēt cilvēkus tik kuplā skaitā. Mēs redzam, ka nāk klāt visu laiku vēl un vēl. Un paralēli šai Zoom sesijai ir arī pieejams Facebookā. Un parasti mums ir diezgan daudz sekotāju. Tā kā vēlreiz labrīt, labdien, labvakar visiem no PBLA. Šodien mums ir savādāk Zoom seminārs. Mums ir Zoom informatīvais seminārs. Mēs šodien pastāstīsim par lielo nozīmīgo datumu, diemžēl bēdīgo datumu, bet dzīvē ir arī bēdīgas lietas, ne tikai priecīgas, 14. jūnija. Pirms mēs sākam, man ir lūgums visiem sarunas laikā, lūdzu izslēgt jūsu mikrofonus, jo tur iepriekš suņi, man liekas, rēja un kādi cilvēki tur runāja, tā kā lūgums tikai, lai tas mikrofons ir ieslēgts tam cilvēkam, kurš tanī brīdī runā. Tāpat arī, kā mēs zinām, ka tiem, kuriem ir ieslēgti video, viss, kas tur notiek, kas ir redzams. Ja jūs ejat projām vai dzerat kafijas, tas arī ir redzams un ūdeņus. Un ja jums nekas nav pretim, ļoti jauki, tikai lai vienkārši varbūt kādreiz nesanāktu neērtas situācijas. Bet nu pie lietas. Mūsu tautai ir daudz nozīmīgi datumi, bet ir divi, kurus es pati ļoti labi zinu, ārpus Latvijas tiek atzīmēti, pieminēti visus daudzos gadu desmitus. Viens no tiem ir, protams, ārkārtīgi priecīgs, kas ir mūsu valsts dzimšanas diena 18. novembris, bet otra ir mūsu tautas svēru diena 14. jūnijas, kad burtiski tika izmainīta visa mūsu tā laika dzīve, un arī nākotne. Un ja mēs zinām, ka 14. jūnijā cilvēki tika izsūtīti, protams, bija daļa cilvēka, kas palika Latvijā, bet arī būsim godīgi, ka nebūtu tādā laikā droši vien izveidojusies vēlāk tāda lieta kā trinda, ja nebūtu šī 14. jūnija. Šogad paliek 80 gadi kopš šī ļoti bēdīgā notikuma, un tā kā tas ir tāds skumš, bet vērā ņemams skaitlis, tad arī Latvijā tiek plānota virkne dažādu piemiņas pasākumu. Bet ir viens lielais vienojušais pasākums, un par to vienojušo pasākumu, par to, ko mēs, tas ir tie visi cilvēki, kas ir ārpus Latvijas, kā var šinī dienā līdzdarboties. Un man ir liels gods un prieks. Šodien, pareizāk sakot, mums ir pievienojušies divi, manuprāt, ļoti īpaši cilvēki no Latvijas Nacionālās bibliotekas. Tas ir Latvijas Nacionālās bibliotekas sabiedrisko attiecību vadītājs Augusts Zilberts un Latvijas Nacionālās bibliotekas korporatīvās komunikācijas vadītāja Anna Muhka. Muhkas kundze gan teicās, ka viņš šodien nerunāšot, bet man tomēr ir un vienkārši klausīšoties, bet varbūt tomēr beigās kādi jautājumi būs. Bet es vēlos pieminēt, ka tieši Muhkas kundze bija tā, kas pirms vairākiem mēnešiem jau atsūtīja PBLA e-pastu un teica, mums Latvijā notiek tas, un būtu jauki, ja ārpus Latvijas dzīvoša latvieši arī varētu piedalīties. Tā kā Muhkas kundze, jums ir personīgs paldies arī par to, ka mēs visi varam darboties. Tagad es došu vārdu Augustam Zilbertam, un Augusts Zilberts mums pastāstīs samērā labi smalki, kas tiek gatavots Latvijā, un arī kā tieši mēs visi, jūs un visi pārējie, kā varēs piedalīties šī nozīmīgajā piemiņas dienā. Augusts, vārds jums. Paldies! Jā, labdien! Tad droši vien pēc arī saku labrīt un labvakar, un droši vien arī pateikšu valu tam klausītājiem, kurš mūs sveicināja iepriekš. Nebija mikrofons izslēgts, bet sveicinu šodien ik vienu latvietu pasaulē, kurš šo semināru klausās, un es teikšu godīgi, ka ar tik geogrāfiskā ziņā plašu publiku, ar tik daudz sarunbiedriem, un es ceru, ka arī tuvākās nākotnes sadarbības biedriem es runāju pirmo reizi, tāpēc liels paldies Kristīnei Salītei un PBLA komandai par uzaicinājumu un,
Un faktiski paldies arī manai kolēģi Jānai Muhkai, jo pieminētēji, kas faktiski šo deva impulsu šai sadarbībai un arī savā ziņā šim semināram. Un jā, paldies par iespēju piedalīties. Un ja reiz mēs runājam par dalību, tad man patīk tā doma, ka latvieši ir tāda ķēžu lielvalsts. Jūs nepārklausījāties ķēžu, ķēdes, runāju par ķēdēm. Vai tas būtu Baltijas ceļš, vai tās būtu barikādes, vai tie būtu dziesmas svērki. Arī grāmatu draugu ķēdē pārvietot grāmatas no vecās uz jauno Nacionālās bibliotēkas sēku, vai varbūt valsts simtgades svinību virkni. Vienalga, kaut vai tagad aktuāli līdzjūšana hokejam, ir tiešām ļoti daudz startautiski skaļu piemēru, kas apliecina tautas spēju vienoties praktiski vai arī domās tais brīžos, ka tas ir ļoti nepieciešams. Un gribu sacīt, ka ir pienākusi nākamā reize piemiņas pasākums aizvestie, neaizmirstie, un redzot, cik liela ir un ar kādu atdevi ir atsaucība Latvijā gatavoties šiem notikumam pašvaldībās. Tas būtu absolūti skaisti un, manuprāt, cieņpilni. Un mēs arī tajā ķēža rangā pakāptos vēl augstāk, ja 14. Jūnija piemiņas pasākumu kopā izvērsta patiešām visā pasaulē. Un tad šodien tad arī izstāstīšu un parādīšu vairāk, kā to varētu veikt. Un ļoti iespējams, ka jums būs kādi jautājumi, tos tad beigās droši varēsiet uzdot vai ierakstīt arī čatiņā, un tad mēs ar Annu centīsimies sniegt atbildes. Tā, tagad es dalīšos ar ekrānu, vai tas ir redzams? Jā, labi redzams. Paldies. Jā, paldies. Tā tad, jā. Vispirms jau jāteic, ka tā ideja par vārdu nolasīšanu šajā 14. Jūnija pasākumā pieder Sandrai Kalnietei, tātad mūsu Eiropa parlamenta deputātei un sabiedriskajai aktīvistei, un viņa uzrunāja valsts prezidentu Levita Kungu un prezidenta kancelējas komandu, pēcāk uzrunāja Nacionālā bibliotēka šī pasākuma sarīkošanā. Tad piemiņas pasākums aizvestie neaizmirstie, sāksies 14. Jūnijā, tā ir pirmdiena, 2011. Visā Latvijā internetu iešrēdēs vienlaicīgi. Bet aptuveni 10 minūtes pirms 11. Būs valsts prezidenta Egīla Levita uzruna, ko arī raidīs internetu vietnēs LSM.lv un LNB.lv, kā arī Latvijas televīzijā. Un šeit ir jāpiebilst, ka Latvijas televīzija pasākumam no dažādām vietām valstī ar sižetiem un tiešraidēm sakos līdz jau no aptuveni 10:00 rītā līdz pat kādiem vieniem dienā, un pārējais būs arī Latvijas radio. Tātad šeit jūs varat īsumā pārskatīt lasīšanas principu, bet tā pamata ideja ir visu 41. Gada 14. Jūnijā izsūtīto Latvijas iedzīvotāju vārdu nolasīšana, pieminēšana, kopumā tie ir ap 15 000 vārdu, tas ir tiešām liels skaits, aptverot 119 Latvijas pašvaldības, jeb 21 apriņķi pēc tā laika teritorijas dalījumu. Un lasījumi katrā pašvaldībā notiks citā vietā. Paredzams, ka tās būs gan piemiņas vietas, tās būs baznīcas, kultūras nama, bibliotēkas. Visai iespējams, ka pašvaldības arī savas lasījumus papildinās arī ar kādiem kultūras sarīkojumiem. Protams, ņemot vērā vīrusa situāciju, un tad nu, nekāda masas pulcēšanās pasākuma gan notikt nevarēs. Kā jau minēju, tad portālos LSM.lv un LNB.lv būs izvietota karšu izdevniecības Jāņa sēta veidot digitāla Latvijas karte, deportēto karte, ar adresi deportētie.karts.lv. To adresi pēc tam vēl būs redzām un to varēs izmēģināt. Jā, te ir kartas fragments redzams un kartē tajās vietās, kur ir šie punkti. Būs iespēja uzspiest un tad atvērsies attiecīgā vietā video loks ar tiešraidi. No tās izvēlētās pašvaldības. Un, jā, nu šodien jums jau būs
tāda unikāla iespēja kārti pašiem izmēģināt, izspaidīt, jo par plašāku sabiedrību mēs ar kārti iepazīstināsim tikai 1. Jūnijā. Un pēc pasākuma visi tie video materiāli, kas tiks raidīti tiešraidēs, uzreiz gan atkārtojumā nebūs pieejami, bet aptuveni, nu varētu teikt, mēnešu laikā mēs tos augšu pielādēsim šajā pašā kartē, un par to tur mēs atsevišķi pēc tam vēl ziņosim. Nu, te ir vēl cits skats, kā tā karta izskatās, ka to pietuvina, un tā teikt, iebrauc tajā dziļāk izvēlētā vietā. Te tas ir Rīgas centrs, un, nu, kad pirmo reizi es skatījos, tad tāds zosādi metās, vismaz man personīgi iedomājoties, ka katrs aplis apzīmē adresi un konkrētās mājas iedzīvotājs un ģimenes. Un kur tas aplis ir lielāks, tur loģiski tad cilvēki ir vairāk. Un uzspiežot uz apaļu, tad arī tādās adreses nosaukums vai iela, vai tas būtu mājas nosaukums, un tad arī deportēto personu skaits, un tad vārdi arī un cits detaļas ir uzskaitīts. Platforma būs, tad šī karte būs arī tāda ilgspējīga, proti ir plāns, ka mēs to nākotnē papildināsim arī ar citu deportāciju upuru vārdiem, dažādiem datiem, arī ar individuāliem stāstiem. Nu, varētu būt arī fotoattēli un vēl citu informāciju. Un, kas zina, iespējams, dažādu arhīvu apzināšanā, talkā varētu nākt arī tikko, par ko bija jau medijos lasāms, tad PBLA publicētā arī digitālā karta latviešu arhīvu pasaulē. Tad mēs nonākam pie šāda kartes skata, kur ir uzradusies arī ar sarkano apvilktā poga 14. Jūnijas pasaulē. Fiziski tā poga tur vēl nav pievienota šodien, bet tur vai kaut kur citu manāmā vietā tā noteikti tuvākai laikā būs. Un te nu gan es vistiešākajā mērā mēs vēršamies pie jums un vēlreiz saku paldies PBLA par ierosmi. Mēs tiešām vēlētos, lai notikums aptver ikatru vietu pasaulē. Ikatru vietu, kur ir latvieši, jo te katrā ģimenē, diemžēl, bet ir šie traģiskie izvešanas vai ar to saistītie stāsti. Un kā jau es sacīju iepriekš, tad šāda karte un pasākuma vēriens ir milzīgs izaicinājums. Un es nebaidos arī šī vārda teikt, ka tas ir eksperiments. Ar šī brīža pieredzi mēs vēl nevaram sarīkot pasākumu ar tiešraidēm visā pasaulē. Un to droši vien ietekmēs arī laika zonas, bet nu, galu galā latviešā nav tikai Latvijā. Kam tad es to tagad stāstu un tikai Latvijas novados? Svarīgi jau ir droši vien, ka tā Latvija, kas ir katram līdzpaņemta domās un pukstoša, ja tas gribas spēks, kas arī to mans piesārto ķēžu lielvalsti veido. Tāpēc es aicinu ikvienu mums iesūtīt fotogrāfijas, kurās atradzams jūs ģimene, draugi, biedrība, apvienība, kāds uzņēmums, skola vai kāds cits kolektīvs turot rokā iedegt piemiņas sveci un krustot par šī pasākuma to ķēdes posmu, kas savienos Latviju ar pasauli un apliecinās to kopību. Un tas nostījums par sveci absolūti nav strikts. Ja nav svece, nu taču arī nu, pilnīgi nekas. Varbūt tā ir viena liela svece, vai varbūt tā ir kāda lāpa, vai vienkārši kopbildi. Šos attēlus mēs tad publicētu īpašā galerijās, ko vedīs iepriekš redzētā poga 14. Jūnijas pasaulē. Un tā nav obligāti arī jābūt speciāli jūsu rīkotam pasākumam, bet ja ir iespēja, tad lūdzu, mēs priecāsimies. Bildi var uzņemt arī ar mobilo telefonu vienkārši mājās savējo lokā vai arī vienatnē. Un fotogrāfijas tad mēs gaidītu uz adresi deportētie@lnb.lv. Un tur būtu jānorāda, kas tur tajā bildē redzams, protams, arī valsts, ko pārstāvat. Par termiņiem runājot ideālā gadījumā 7. Jūnijas, bet ja tomēr jūs kādu pasākumu rīkojat nedēļas nogalē pirms 14. Jūnija, tātad 12. vai 13. tad sūtiet 13. jūnijā līdz 13. Bet ja pasākums tomēr
arī jūsu mītnes zemē iekrīt tieši 14. jūnijā, tad es teikšu, sūtiet to bildi, kad vien tas ir iespējams. Kartē tā noteikti nonāks, varbūt nedaudz vēlāk, bet galvenais, ka tā būs atsūtīta. Un tomēr es vēlreiz uzsvēršu, ka jo ātrāk tos attēlus sanāks iesūtīt, jo mēs tos ātrāk arī pievienosim. Nu jā, un tad vēl šajā attēlā redzam vēl vienu pogu ziņot par labojumiem. Ja gadījumā jūs pēc kartas izpētīšanas konstatēsiet, ka tur ir kādas topogrāfiskas nepilnības, kas attiecas, piemēram, uz neprecīziem ielu vai māju nosaukumiem vai personu vārdiem to pierakstu formām, tad, vai varbūt kāda cita informācija, tad to jūs varēsiet uzspiežot uz šīs pogas, šo informāciju ievadīt anketā un iesūtīt, un kartas veidotāju tad Jāņu sēta sadarbībā ar Nacionālo arhīvu šīs ziņas pārbaudīs un ieviesīs labojumus, ja tie būs pamatoti. Un pavisam droši var teikt, ka kartē ir nepilnības, kā jau es teicu, tas viss ir milzīgs eksperiments, un arī jāņem vērā, ka gadu desmitu laikā ir mainījušies teritoriju dalījumi, ir mainījušies cilvēki, pa vidi ir bijis karš, bijusi okupācija, bet tamdēļ arī šeit ir no svara jūsu iesaiste, lai mēs to karti kopīgi pienācīgi savest vislabākajā kārtībā, un tā būtu izmantojam arī uz priekšdienām, varbūt arī citās piemiņas reizēs. Un tuvojoties savu stāstu noslēgumā, mēs vēl gribētu izcelt šo vizuālo veidolu, kas te jau vairākos attēlos ir bijis redzams tāda vizuālā identitāte, kuru ir veidojis bibliotēkas mākslinieks Andrejs Lavrinovičs. Tātad identitātē ir ietverti divi simboli. Pirmkārt tā līnija, kas apzīmē nebeidzamo ceļu uz Sibīriju. Un otrs faktors, otrs moments ir skaitlis 80, kā atceras gadskaitlis, tādā stilizētā formā pasniegts. Un logotipa veidolā ir nojaušama arī divu cilvēku silueti, gan pieaugušā, gan bērna. Protams, tā ir stilizācija. Un iedvesmas avots te ir bijuši dažādi 20. Gadsimta deportācija pieminekļi, kā Latvijā, tā arī citās postpadomju valstīs. Jo, kā zināms, tad izsūtīto vidū bija ģimenes, vecāki ar bērniem, daudz bērnu arī piedzimi, jau esot prom. Un varētu teikt, ka šim logotipam vistuvākais atveidojums dabā ir Jāņa Karlova veidotais piemineklis Bārinīti, kas atrodas laukumā pie valsts prezidenta pils parkā, precīzāk sakot. Un šis ir tātad veltījums Sibīrijas bērniem. Un tā, arī tāds būtisks fakts, ka piemineklis autors Karlovs arī pats būdams bērns piedzīvoja izsūtījumu. Un vēl gribu atzīmēt, ka ir gandrījums par mūsu mākslinieku Andreja Lavrinoviča veikumu, jo par to arī valsts prezidenta heraldikas komisijas pārstāvi ļoti atzinīgus vārdus izteica. Nu jā, un tad šeit ir prezentācijā pieminētās adreses. Varat piefiksēt, bet es prezentāciju pasūtīšu Kristīnai Saulītē, viņa to droši vien publicēs, vai tas būs PBLA lapā, vai jums kaut kā individuāli nosūtīs, nu, to atrisinās. Un esmu pievienojis arī saiti, kur ir augšupielādāti publicitātes attēli dažādos formātos, un tos arī jūs droši varat izmantot savos kanālos, savās mājaslapās, savos sociālo mediju profilos. Un runājot par medijiem, sākot no 1. Jūnija līdz pat 14. jūnijām pasākums plaši, tiks atspoguļots arī Latvijas televīzijā, Latvijas radio, reģionu medijos, Latvijas reģionu televīzijā, komerc medijos un arī ārvalstu latviešu medijos. Un tad ļoti svarīgi, ka visur ir šī vēsts par pasaules latviešu iesaisti. To arī šorīt man bija vēl dažas stundas pirms šī semināra, man bija saruna ar Latvijas radio. Es vēlreiz viņiem atgādināju arī par to globālo aspektu, ko viņi arī solīja ņemt savos raidījumos un sižetos vērā. Apakšā ir arī mani
kontaktu saziņai, ja es varu kā līdzēt, tad droši tos lieciet lietā un tad jau mēs pie atbildēm nonāksim. Un jā, pasākums aizvestie neaizmirstie ir atrodams arī Facebookā, ir izveidots tas tā saucamais events vai notikums, aicina solidāri spiest pogu going, kā es tās to izdarīju jau un tādā veidā arī palīdzot izplatīt šo ziņu starp saviem draugiem, saviem paziņām un citiem, kam tas varētu būt saistoši. Jā, nu, paldies. Tas, tagad gan tas no manas puses ir viss. Liels paldies par iespēju un arī paldies, ka jūs gal galā veltījāt savu laiku un ieradāties. Un, ja ir kādi jautājumi, tad droši es un Anna Mūka esam jūsu rīcībā, lai atbildētu. Vai tur kādi komentāri vai kas cits piebilst, tad jā, tad čatā var rakstīt vai celt virtuālo roku. Paldies. Paldies. Jā, liels paldies jums, Zilbert kungs. Man izskatās, mēs nu pat pārbaudījām tieši čet, un tur nav, neviens jautājums šobrīd nav, tā kā tas varētu būt viena lieta, ka jūs tik ļoti labi un skaidri visu izskaidrojāt, ka visiem viss ir labi saprotams, un otrs, ka arī vienkārši varbūt cilvēkiem ir kārtīgi jāapdomā tieši, kādā veidā lietas tiks darītas. Kā jau jūs minējāt, tad pēc šī pasākuma, pēc šī semināra informācija būs pieejama, jūsu minētajās saitēs, bet viss seminārs tiek ieskaņots un tiks ievietots PBLA mājaslapā, kur mums ir tās kastītes, kur mēs veidojam seminārus. Un tanī pašā laikā, ja ir jautājumi, tad lūdzu sūtīt arī jautājumus uz pbla@pbla.lv. Vienkārši varbūt tā visu savākot kopā no PBLA mums arī ir lūgums visiem tiem, kas šodien ir klāt, un es redzu, ka ir visas lielās organizācijas, ir gan Amerika, gan Kanāda, gan Eiropa, gan Austrālija, un arī vairāki mediji ir klāt, tad lūdzu pastāstiet visiem saviem draugiem, visiem biedriem, kas ir organizācijās, ģimenes locekļiem, aiciniet visus piedalīties šinī Latvijas kopā būšanā, ja tā varētu teikt, šinī ķēdē man patika, kā Zilberta kungs to teica, jo ķēde ir ļoti stipra. Un es domāju, šis ir tas veids, kā mēs varam būt kopā, atcerēties, lai tas, cerams, nekad nenotiktu vairāk. Jā, tā kā no mūsu puses vēlreiz liels paldies visiem, kas šodien piedalījās. Arī Mukas kundze, jūs neko neteicāt, bet mēs zinām, ka jūs bijāt domās garā ar mums. Paldies! Un daudz cilvēki jau jūs pazīstās patās. Un arī Zilberta kungam un visiem tiem, kas šodien pieslēdās klātienē, tie, kas klausījās Facebookā arī. Un jā, esam visi saziņā, un lai jauka šī diena, un mēs tiešām ceram, ka pavasaris arī drīz siltāks atnāks. Mēs skatīsimies, mums šodien zibiņoja un pērkoņoja ārā, un jā, tā kā arī laikam dabas spēki bija ar mums. Tā kā liels paldies! Un uz redzēšanos nākošreiz. Paldies visiem. Paldies, viss laba tā. Paldies.